Iekārtojam iecirkņus, vēlēšanas būs. Vēlēšanas tiek pārceltas uz septembri, slēdzam iecirkņus. Ne, tomēr būs. Tādēļ ir jāpaspēj atkal visu no jauna iekārtot. Tā ir situācija, ar kādu varakļānu kontekstā saskārušies madonieši, faktiski dubultā veidzot vēlēšanu sagatavošanas darbus. No organizatoriskās puses, paldies Dievam, mums viss ir izvērties veiksmīgi, jo vēlēšanu zīmes netika iznīcinātas. Arī pārējie materiāli tika atvesti uz novada komisiju, glabāti līdz turpmākajiem oficiāliem lēmumiem. Līdz ar to kaut kādi papildus izdevumi mums attiecībā uz materiāliem nav radušies. Nu, protams, ka ir neizpratne bijusi arī iecirkņa darbiniekos, jo iecirkņa darbinieks ir plānojis savu laiku. Viņam ir jāatsakās no tā, ko viņš ir ieplānojis, bet nu, esam visi bijuši ļoti saprotoši. Un process notiek. Jaunajā Madonas novadā, kas tagad ietver arī Ērgļus, Lubānu un Cesvaini, darbojas 24 vēlēšanu iecirkņi, tostarp Lazdonā, kuru par savu vēlēšanu vietu nereti cilvēki izvēlas īpašā iecirkņa numura dēļ. Tad, kad paziņoja, ka nebūs vēlēšanas īsti, tad mēs visi atslābām, visi domāja, nu tik viss nu beidzās, nu mēs septembrī savāksimies un visi strādāsim, bet tad pēkšņi atkal paziņoja, ka būs, protams, ka mums tas prasīt bija tāds diezgan stresains brīdis. Arī vēlētājiem tas būs diezgan apgrūtinoši, ka viņi nezināja, būs vai nebūs. Iespējams, kāds varbūt nebūs pamanījis to, ka drīkst nākt balsot tomēr Madonas novads. Un tad varbūt arī nu, kāds balsotājs neatnāks iespējams. Jau ziņots, ka Madonas novadam tika noteikts arī atšķirīgs iepriekšējās balsošanas laiks. Vakar iecirkņi bija atvērti līdz 8:00 vakarā. Šodien tie darbu sāka jau 11:00, divas stundas agrāk nekā citviet. Vēlētāju aktivitāte vēl ir grūti spriest, kā tas kopumā ietekmēja. Bija cilvēki, kuri zvanīja un jautāja, kāds tad ir balsošanas laiki, vai tad būs vēlēšanas. Bija cilvēki, kuri pat nebija piefiksējuši, ka vēlēšanas Madonā ir atceltas. Tie, kas ir aktīvi vēlētāji, kas parasti to dara, viņi noteikti bija sarosījušies noteiktiem datumiem un iespējams izplānojuši, ka viņi pirmdien varētu nākt balsot. Tā kā viņiem šī iespēja netika dota, nevar zināt, vai viņi atnāks šinīs dienās. Vēlētāji grib balsot un viņi grib balsot valstī noteiktajā laikā, kāds ir pārējos iecirkņos, līdz ar to varbūt nav līdzi izsekojuši informācijai, ka mums šis iepriekšējās nobalsošanas laiks ir citādāks. Cilvēki tā kā neapmierinātība ir izrādījuši vai nesapratni vai pie iecirkņiem klauvē un nav, kā tas izpaužās? Jā, vienā iecirknī vēlētāji jau bija atnākuši tā kā pilnā gatavībā vēlēt, bet ļoti saprotoši pārplāno savu laiku. Es domāju, tas vēlētājs, kas grib nodot to savu balsi, viņš atradīs laiku arī šajās dienās, lai to izdarītu. Es īsti neiespringstu, man, es pat domāju, ka es neiešu vēlēt. Es pat nezinu, par ko. Nav baigi tā bijis tā, kas piesaistītu par ko, nu, ka es gribētu. Vot es iešu, jā, tagad balsot. No. Es nobalsoju vakar un es biju ļoti gandrīt, ka vēlēšanas tomēr bija. Un īstenībā tā informācija bija tāda nu, mulsinoša. Nevarēju vien saprast, nu, kas tad tagad notiks. Es domāju, tas būtu varēja ļoti sarežģīt uz kaut kādu periodu, kaut kādu īpašu valdību. Ja, un tā. Es domāju, ka labi tagad mums tā kā ir. Mēs kā strādājām vairāk tā, mēs neskatījāmies par tām vēlēšanām. Tikai tagad, kad sākām skatīties tur tos visus, visus šitos te avīzēs un viss tā tikai tā, bet tā nelikās nekāda lielākais sabrukums. Tagad jau viss vairāk ar to Covid un par to viss iet vairāk tur par tām vēlēšanām, tā mazāk viss. Kā liecina Centrālās vēlēšana komisijas apkopotie dati, vakar Madonā pirmajā iepriekšējās vēlēšanas dienā nobalsojuši 808, jeb 3,28% balsstiesīgo. Šodien, kā novērojam, aktivitāte ir lielāka. Sandra Zariņa, Elvis Cāzars, RTV.